Laukumā pie jaunuzbūvētā rādošo industriju centra Aglonā ir pulcējušies vietējie iedzīvotāji, viesi, Aglonas Preiļu un Riebiņu novadu pašvaldību vadītāji, sadarbības partneri un garīdzniecības pārstāvis, lai kopā izdzīvotu svētku brīdi un piedalītos radošo industriju centra atklāšanā. Gribu teikt paldies visiem ļaudīm, kas ņēma aktīvu dalību un atbalstīja šo projektu. Paldies deputātiem, kas atbalstīja, paldies projektu vadībai, paldies visiem celtniekiem, attīstības nodaļai, paldies visiem, kas ir piedalījušies šajā pasākumā. Un arī skatos šodien ļoti daudz tirgus dalībnieku ir, un gribētos, lai šī tradīcija iedibinās gan rudenī, gan pavasarī, gan dažādos svētkos. Izskanot svinīgajām uzrunām, Aglonas Preiļu un Riebiņu novadu vadītāji svinīgi pārgriež sarkano lenti. Nu, centrs ir atklāts un klātesošie dodas iekšā, lai apskatītu centra telpas. Viens no pārsteigumiem, kas svētku dienā tika sagādā centra apmeklētājiem, Pētera Bernāna fotoizstāde Ezers, ko varēja apskatīt centra otrajā stāvā. Savukārt centra pirmajā stāvā gan lielie, gan mazie varēja piedalīties radošajās darbnīcās un pašu rokām izveidot ziepes, sveces un citus suvenīrus. Esmu kā pašnodarbinātā un vadu radošās darbnīcas un dažādus suvenīrus gatavoju. Jūs vērtējat šī centrā, ka tagad Aglonā būs vieta, kur principā var darboties un tā ir modernā pieklāpota? Jā, ja varēs darboties, tad tā ir fantastiska vieta arī tirgumu un pasākumiem. Es uzskatu, ka tas ir ieguvums Aglonai. Radošo industriju centra būvniecības projekta realizācija notika darbības programmas izaugsme un nodarbinātība 562 specifiskā atbalsta mērķa, teritoriju revitalizācija regenerējot degradētās teritorijas atbilstoši pašvaldību integrētajām attīstības programmām ietvaros. Projekts tika īstenots piesaistot Eiropas finansējumu un piedaloties partneriem Preiļu un Riepiņu novadu pašvaldībām, no kurām vadošais partneris bija Preiļu novada pašvaldība. Paša sākuma šis projekts ir domas jātakā ārā zemniekiem vai radošajiem cilvēkiem, kā tirdziņš un uzņēmēja darbības attīstībai, tā kā telpas domātas. Telpas ir iespēja iznomāt gan visu telpu, visu ēku kopumā vai atsevišķas telpas. Jā, šobrīd ir notiek tā kā dokumentu sakārtošana, jā, līdz galam, un tuvākā laika izsolēs tiesības, izsludināsim izsoli, un tad atkarība, cik būs pieteicēju vai viens vai daži, un mēs tā kā varēsim tā kā iznomāt. Un vēl gribu iebilst, papildināt, ka Aglonas novada doma apstiprinājusi, izstrādājusi un apstiprinājusi saistošus noteikumus, kur jebkurš uzņēmējs atkarībā no teiksim tā, ieguldījumiem, vai viņš naudas ziņā ieguldījies šajā ēka vai cilvēku nodarbinājies, var saņemt papildus atlaidi līdz pat 90%. Es savā dzīvē nefanoju par ļoti daudz ko, bet par vienu lietu es fanoju noteikti, un tā ir reģionāla attīstība. Un šādi projekti un šādas ēkas noteikti ir šis ten būtiskais ieguldījums reģiona attīstībā, kas ļauj radīt gan arī jaunas darba vietas, gan arī būtisks ieguldījums pašvaldības infrastruktūras attīstībā. Ja mēs runājam vispār, vai bija viegli strādāt ar šo projektu, ar pašvaldībām, jo tās bija trīs, jā, jo mēs zinām, ja viens partneris tā kā vieglāk, bet tomēr, ja ir trīs, nu, tad cita atbildība, cits līmenis. Jā, nu viennozīmīgi, visi projekti, kas tiek realizēti partnerībā, protams, ir jāreizina grūtības reiz tik, cik ir šo ten partneru, bet man šķiet, ka šajā gadījumā šie partneri jau bija ļoti sastrādājušies pirms tam, viņi pie mums jau nāca kā komanda, un šis ten komandas gars arī bija šis ten būtiskais veiksmes faktors. Aglona veidojas, bet tas ir prieks Aglonai. Un galvenais arī bazilika. Paldies Daumantam, ka viņš atnāk iesvētījā. Tas ir ļoti pareizi. Ļoti pareizi. Un lai šis centrs būtu, ir būs. Centra atklāšanas svētku izskaņā iedzīvotājiem bija sagatavots īpašs pārsteigums – Hanžija Grauda bungu skolas audzēkņu bungu šovs Drumline Latvijā.